mūsu reģions ir īpašs. Ne tikai tāpēc, ka tajā ir skaista daba, tam ir skaudra vēsture, un tas ir spējis pēdējos 25 gados strauji attīstīties. Bet vēl jo vairāk mūsu reģions ir īpašs mūsu cilvēku dižanuma dēļ. Šie izcilie prāti, kuri par savām mājām dēvē Baltijas valstis, ir snieguši ne tikai lielu ieguldījumu mūsu reģionam, bet ir nesuši arī Baltijas valstu vārdu pasaulē. Šī gada balva literatūrā laureāts lietuviešu dzejnieks, prozists, dramaturgs un esejists Sigitas Parulskis. Kopējās vēstures un pārdzīvojumu radītās filma Senekas diena saņemtās augstāko novērtējumu mūsu kopīgajā reģionā Baltijas asamblejas balvu mākslā. Aicinām filmas režisoru Kristionu Vildžūnu. Balvu zinātnē šodien saņem zinātniece Maija Dambrova. Lūdzu! Sveicināsim Baltijas inovācijas balvas laureātus un diplomu saņēmējus, kuri tāpat kā savu laiku Ziemeļblāzmas tēvs Augusts Dombrovskis ir sava laika jaunatklājēji.